Šodienas epizodē mums būs neliels unboxings, jo man ir sakrāšās ļoti daudz paceļas. Un ir tāda, ka es jau 24. decembrī Ziemassvētkos pasūtīju saviem skatītājiem visādas nieciņas, ko liktu tā te saucamajā giveawayā. Bet ir tāda, ka es nogaidīju 3 mēnešus un nekas neatnāca. Tas liels sūtījums bija. Un es sāku katru lietiņu atsevišķi sūtīt no citām vietām, un beigās ir tā, ka kaut kas ir atnācis, kaut kas nav atnācis, un man ir reāli jau apnies gaidīt. Un es gribu pakot visu vaļā. Kaut kas būs, ko es pasūtīšu, būs sev, speciāli pārgājieniem, jauna soma, vēl kaut kas, visādi nieciņi, struntiņi, karabīnes, un arī kaut kādas lietas būs jums skatītāji giveawayā. Noteikumi būs rakstīti video aprakstā, tā kā droši iet izlasēt un piedalīties. Tagad sāksim. Lūk, cik daudz ir sasūtīts. Tāda neliela čupiņa. Pirmā jau, kur redzat, kas jau ir tā teikt izpakota, ir alumīnija pudelīte. Es arī pasūtīšu dumījums riktīgi. Es pasūtīšu jau nākošajam Halloweenam savu masku. Maskas man ļoti patīk, jo kā jūs redzat, šeit aiz muguras man ir dažādi horror filmu varoņi, jo horror žanrs viens man no mīļākajiem, jo viņi tādi atmosfēriski tās filmas, un nezinu, kaut kas tur baigi pavēl. Pat redz, cik labi iepakots ir. Lai nekas netiktu apskādēt, bet tā netvērst. Pat viss bubble wraps nepalīdzēja tam, ka maska atnāca saplēst. Tāda lūk viņa būtu bijusi, ja viņu nebūtu saplēst. Bet no, nav ko pārdzīvot. Braucam tālāk. Kā jau es teicu, tēma visām šim giveawayām tām lietām ir turismas. Ko es cenšos populāzēt tur lokālais turismas, ekspedīcijas piedzīvojumi dabā un tā tālāk. Un lūk, es pasūtīju šādas te lampas, ko izmantot teltī, lai naktī kaut ko var redzēt. Tālāk. Ļoti rūpīgi iepāga, dievs. Pastiet, cik viņi daudz iepakojumi ir izmantojuši. Lai iepakot vienu lampiņu. Es pat nezinu, ka bija trīs. Ok, tātad vienu paliks man, divas ies jums skatītāji. Braucam tālāk. Uzreiz var pateikt, ka šīs noteikti ies. Šī bija mūsu bērnība, šī nostaļģiskā lieta tas ir. Es kamerā nevaru to darīt, man liekas sensors man uzsprāks kamerā, bet tas ir lāzerītis. Jūs jau noteikti daudz zināt, kas ir lāzerītis. Mēs, ko darījām, mēs kaķu skaitinājām, skolotājs, kamēr skolotāji pagriežās un pret tāfeli, kamēr viņi raksta, un mēs tur ķēpājāmies. Tā kā noteikšu šo arī skatītājs, kāds varēs mierīgi saņemt. Viena no atvērtajām lietiņām. Šī ir viena ļoti forša lietiņa. Uj, kā viņš skan. Šos jūs arī varēsiet saņemt. Es noteikti atdošu vairākus. Kam tas paredzēts? Es jau Instagramā, kas seko līdzi liku un jautāju, vai jūs uzminat, kām šie āķīši ir paredzēti. Kā jūs redzat, vienā galā ir karabīnīte, otrā galā ir tāds U-veida burtiņš. Un neviens īsti nevar uzminēt, kas tas tāds ir. Un es parādīšu, kā tas ir domāts, ka jūs paņemat ūdens pudeli, jūs esat pārgājienā, un lai nebūtu jātērē nauda speciālai pudelītai, jebkuru plasmas PE pudeli, iespiežat tiekšā un redzēt. Uzreiz jūs varat viņu pielikt pie somas, piekarant pie biksēm un atpārnēsēt. Dar absolūti jebkurai pudelītei. Tāpēc šis nieciņš man šķiet ir baigi foršā lietiņa. Nu, arī fakts, ka man patīk kārināt lietas. Kādam jautājumu noteikti no kurienes tu sūti un ko un kāpēc. Uzreiz man pateikt, ka es sūtu tādā briesmīgā aplikācija, kuras saucās Wish. Un kāpēc viņā? Es nezinu, tāpēc, ka tur absurdi stulbas tās cenas ir principā. Viss maksā vai nu eiro vai 2 eiro. Un sūtīšana tieši tāpat eiro un uz augšu. Mazajā lietiņā pat dažreiz ir sūtīšana ir eiro un viss. Bet es jums pateikšu lielu noslēpumu, ko izdariet. Tad, ja jūs paši lieplādēt ar šo aplikāciju, tad nelieciet eiro, bet lieciet dolāru. Jo dolārs, kā jūs zināt, pēc kursa ir zemāks,
Tātad, ja jūs kaut ko pērkat un cena ir eiro 85, uzliekiet uz dolāriem, un tad viņš būs dolārs 85. Vai sūtīšana nevis būs eiro, bet būs viens dolārs, un tagad tas sanāk vēl lētāk. Noteikti, ka šis pulkstens vairāk piestāvēs kādai meitenei, bet pēc dizaina viņš ir ļoti stilīgs. Ļoti askētisks un moderns. Būtu viņš nedaudz lielāks ciparnīca, es droši viņam tādu arī sev. Jāizrauk tik mazliet puļķītes un pulkstenis saks tik šķiet, tā kā šis arī būs kādam izlozē. Okay, mums vajag atrast, kur ir kastīte ar nazi. Kaut kur bija pasūtīts nazis. Mēs, ka šis varētu būt. Smieklīgi, ka viņam tie apraksti virsū, kas ir rakstīts šeit. Šeit, piemēram, rakstīts, ka tas ir instruments. Ot ir kastīte, cik dīvaini. Lūk, instruments. Ko es ļoti gaidīju? Es jau teicu, ka man patīk karināt lietas. Un šis ir principā karabīne ar nazi. Liedzīgāk ir šo skrūvīti pievilkt, un tad var izmantot šo nazīti smulki griezt gailenīt mežā. Ļoti noderīga lietiņa. Arī Latvijas veikalos nemaz negrasījos meklēt, jo šīs lietas pie mums maksā vairāk un dārgāk. Realitātē tas nekas nav plasmas gabaliņš un viss. Cik mēs uz ātru roku varēs salikt, no ideja apmēram ir šāda, ja? Kad man nav tā siksna kaklu, man kamera ir ērta pie rokas, un šis palīdzi noturēt, lai es viņu nenomestu zemē. Labi, braucam tālāk. Nav nejausmas, kas tas ir. Par šiem es jau pavisam biju aizmirsis. Silikona alus korķīši. Kā redzat, virsū rakstīts ir beer savers, jā, alus glābēji. Tad, kad notiek alus degustācijas manā kanālā, tad bieži vien atvērta ir ļoti daudz zāli. Un, lai tā teikt, neatšautos, tad ir šādi silikona korķīši, kurus rulikt virsū un, tā teikt, bišķiņ saglābt gāzējumu pudelē. Šī ir ļoti forša lieta. Tādi es pat neesmu redzējis Rīgā. Agrāk bija atcerot, padomu laikos bija tie cietie korķi, kurus parasti iebāz, pēc tam ārā nevar izvilkt parastīm etiķim vēl kaut kam. Tā. Arī nav nejausmas, kas tas ir. Virsū nav rakstīts nekas. Vēl viena muļķība, tad, kad es pārbaudīju. Šī ir vēl viena muļķība, ko es pārbaudīju, vai var pasūtīt eiro 85 vietā samaksot dolārs 85. Es vienkārši paņēju lētāko lietu, ko es varu atrast šim testam. Un tā bija patrona, kurā iekšā ir maz sēņu nazītis. Pilnīgs fufalītis, ko iemest mašīnā cimda nodalījumā, un tad, kad vajag, var nodrēt, jo redziet, cik viņš ir mazs un kompakts. Un tad jūs varat redzēt, ka sūtīts ir Uldis Ozols, ja, ko jaunākie latviešu YouTube skatītāji zin kā Uldons. Un šis bija no, vai piedodies tikai šo puzlīmu uzreiz saplējis, šis bija no Juris Kalniņš, tā teikt, uzsauca man laimes ratu pie Uldona, un es tiku pie Uldona piekariņa. Saņemts Uldi ir, paldies! Foršu piekariņš, paldies Jurim par šo mazo dāvniņu un braucam tālāk. Vēl vienu pārgājienu pudelīt. Uzreiz atbildēšu, kāpēc šī pudelīte, nevis cita. Es, protams, nezinu un nevaru garantēt vai atbildēt par to, kas rakstīts, bet kā redzat, šeit ir rakstīts virsū Free BPA. Tātad šeit neizmantot plasmas, uz kura var izraisīt vēzi. Tālāk, šis, kas šeit ir rakstīts, atkarošanā kāds muļķības rakstīts virsū un nav rakstīts drinking glass. Kaut gan īsti nārprasa, ka viņi milzīgi. Iepakošu maleču. Nav žēlojuši. Lūk, krūzīte.
pārgājieniem ideāli noderēs jebkuram, kurš dodas ilgākā pārgājuma uz meža takas. Osinga pielīmēta šķībi, bet nu, ko jūs gribat? Viss nāk no Ķīnas un šis arī iet giveawayā kādam. Maza forša krūzīte, ko var paņemt parastāko karabīnīti, pielikt sev pie somas un tēlot turismu no 70. Taisīsim vaļā tos gredzenus, jo noteikti tie arī viņas stipri aizlīmēja. Pats viņa ir tā, ka pat asais nazis negriež cauri. Tā pati tēma. Halloween, jā. Jason Musk gredzentiņš. Šeit jābūt droši vien kā otram gredzenam. Jā. Un šis ir vēl lielāks. Jo agrāk ticēt vai ne, man agrāk vizija visi pirksti bija gredzeniem. Sen es viņus vairs nelietoju. Oh! Nu, šis ir monstrāls. Milzīgs gredzenis. Cilvēki, kuram ir mocis un ļoti liels pirksti, noteikti var pieteikties giveawayā pie šī skeleta galvas gredzena. Lūk arī pēdējā vietiņa, kas ir mugursoma, ko es gaidīju jau gandrīz vai 5 mēnešus. Vairāk tādā kā pārgājieniem domāt ļoti lēta savā ziņā, bet man patīk, kā viņi izskatījās, un tas izskats ir daudz foršāks nekā to, ko piedāvā mūsu internetu veikalu, kur pārsvar ir tādas sporta somas, tādas neona krāsās, un nebija smoks. Šī man tomēr vairāk atgādina pārgājienu, kur varētu smērēt, mest zemē. Galvenā fīčiņa bija šeit, lai man sānos ir šīs siksniņas, kur var mierīgi aizlikt kameras statīvu, lai būtu ērti iet. Soma ir liela rāvējslēdzē, visas nošos izskatās diezgan labi, salīdzinot ar to cenu kategoriju, kurā viņa bija. O, re, kad paskaties, ir forši. Apakšā pat ir vietiņa, kur arī statīvu var apakšā ielikt. Šis ir ļoti noderīgi fotogrāfiem. Tad var paņemt līdzi arī pat divus statīvus, nespējams, varat šeit likt mierīgi kameras stabilizātoru, kā bija mūsu pagājušā pārgājienā, un sānā likt fotokameras statīvu. Vēl svarīgi bija, lai priekšā ir šī moule sistēma, ko var kabināt daudz un dažādas aksesuārs pēc tam klāt, kā arī šos te mazos āķīšus, ko es rādīju, pat var ērti piekabināt jebkuru vajadzīgu aksesuāru, kas neiegais somā vai kuru vajag turēt ātri pa rokai. Vēl man patīk arī to, ka šeit ir ķēķiši. Tad, kad soma ir uz muguras. Un jūs, piemēram, ir savu ūdens pudelīti. Piekabiniet vienmēr pie rokas, jo pārliecinājies esmu entās reizes, ka ja jums ūdens nav pa rokai kaut kur tuvumā, jūs nevilksiet ārā somas un nedzersiet. Tāds nu arī viss šajā apskatā. Kamēr es sāku montēt šo video, pa to laikā atnāca vēl 3 paciņas, tad es domāju, jāuzfilmē klāt papildus, tāpēc, ka šeit iekšā noteikti bija. Šis bija lukturīts, kurš arī bija giveawayam. Pilnīgi pat kastītē iepakots. Ja es nemaldos, šis bija ūdens izturīgs lukturītis. Kāds pilni uzvērsīs polīs. Tā jau nespēc, viņu aizskrūvēju, vai es viņu neaizskrūvēju, ārpēc viņu stikliņš saskatāt pēc. Lukturīs diezgan spošs, lai arī tā kvalitāte, nu jūs paši saprotam, no kurienes tas nāk, bet spožam ziņā baigi labs. Es jau izmēģināju. Klāt nāk maziņš tureklītis, ko var pielikt pie atslēgā. Es gan viņu nepārbaudītu, vai viņš ūdens izturīgs. Es par to ļoti, ļoti šaubos. Ā, nu šis rekru vēl viens lukturīts, šis jau bija nopietnās. Šo es ņēmu pārgājieniem, kur ir foršums.
Šeit ir divi luktrīši vienā, es ņemu speciāli sarkanā krāsā, lai viņš nokrīt zālē vai kaut kādos brikšņos, lai viņš pamanāms. Es īsti, nu, armijā ir cits aprīk, kaut kas tirgojas internetā, ka visi pretēji zāļus par kamuflāžās. Nu, nekad mūžā nevajag luktrīt par kamuflāžu krāsā, ja te uz mežu vienkārši pastaigāt. Kur ir foršums? Divi luktrīši. Pirmais luktrīts ir standārts, kad redzat daudz jaudīgāks par iepriekšējo. Spīdiņš ļoti labi. Un galvenā fiša, ko es ņēmu, kad filmē, tad šis jau neko nedod īsti, tas tā ir tiešais stars, kas iet uz attālu. Lūk, ko es ņēmu. Šeit ir vairākas, šeit ir vairākas diodes, un viņš lieliski tumsā izgaismo. Šo var mierīgi turēt virs GoPro, vai arī tās pašas kameras un kaut kādas niekas, kā mēs lojas pārgainās X-pārni. Ja, ar šādu var ideāli uzfilmēt. Un vēl kāds bonusiņš, viņam liekas bija magnēts klāts. Šī ir forša lietiņa, un, protams, ir klamzīta. To lietiņu var paņemt un ērt aizkribināt sevais somas un iet pārgājienā. Pēdējā lietiņa, es nojaušu, ka to es negribu griezt, ka es nesabriežu. Pēdējā lietiņa ir kājas soma, stilba soma, ciskas soma. Ar kur es cerēju, ka es varēšu ielikt kameru. Nu, aptuvainā ideja ir šāda. Ja jūs kaut ko varat redzēt, apmēram, jums ir jūsu fotokamera ērti. Nevis uz jostas, bet jūsu videkli nostiprināt pie jūsu kājas. Un jūs varat droši mačīt, pat mierīgi varat skriet ar viņu. Nekas jums nešunkāsies, netraucēs. Arī paredz pasargāt viņu no lietas. Vienīgi izņemšana un ielikšana varētu būt bišķiņ sarežģīt, jo tas maciņš nav paredzēts īsti kamerām. Tas ir mans nelielais izgudrojums, kā viņu izmantot. Izņemam ārā, blink blink, nofočējam, liekam atpakaļ somiņā. Nav pārāk ērti, bet pārgājienos arī nav ko fočēt tur tā kā katrs 5 soļus. Tas ir vairāk, pēc katriem varbūt tur pāris kilometriem ir ko nofočēt, nu tāpēc nesāt streponā, nevajag pat apsēsties ar mierīgi. Jūs nesāsiet šādi, ja? Viņa dauzīsies. Lai nedauzītos, tad kamera jāliek ir šādi. Ja tev ir mugursoma, tas jau nav iespējams. Ja tev ir lences, ja? Un tas traucē. Otrs arī, ja tev ir objektīvs šeit, tu ejot vari acist viņu pret stabu, kaut ko nolaust netīšām. Ja nav somas, tad šāds ir ideāls. Šāds ir vienīgais veids, kā es nesāju kameru stingri pie krūtīm, tad tu ej, viņa nešūpojas, kad vajag pacel augšā fočē. Protams, papildus te visādas mazās kabatiņas ir. To pašu savu karabīnu ar nazīti var piekabināt klāt. Somiņa, protams, ir tāda parodija par kaut kādā armijas lietām, bet no citi cilvēki noteikti novērtē. Kad ir mazās kabatiņas, kur pilspalu var ielikt, šķiet tad droši varētu arī kādā no kabatiņām izmantot savu mobilo ierīci, noslēpt šī kabatiņa, es nemaldos paredzēt, kur ievietot brīles vai saules brīles, ir arī vietiņa uzšuvītē. Nu, principā, par to somu, ko es domāju, es esmu ļoti apmierināts. Tas ērta kameras soma. Tad, nu, pāriesim beidzot pie tās giveaway daļas. Kas tad mums ir giveaway un kā viņam pielīties? Viss, kas tev jādara, jābūt mana kanāla sekotājam. Un komentāru apakšā jāieraksta piedalos un jāieraksta tā lietiņa, kuru tu gribētu vinnēt. Katrs cilvēks var pierakstīt tikai vienu reizi un, teiksim, vienu lietiņu. Tātad sāksim ar to, ka mums ir viena ceļojuma krūzīte no metāla. Tad mums ir 4 karabīnas pudelītei. Jums tad jāuzraksta ir savu vēlamā krāsa. Ir 4, tātad šo var pieteikties 4 cilvēki. Tālāk iet patrona, kur ir kā mazs sēņu nazīts. Domāju, tas nekas pretlikumīgs nav, viņš ir pavisam niecīgs. Var noderēt kādam aktīvam sēņotājam. Tālāk viens pulkstentiņš meitenēm. Askētisks, moderns un zolīts. Tad mums ir viens sporta pulkstentiņš džekiem. Tālāk mums iet mans mīļotais lāzerītis. Viens gredzens rokeriem, kurš ir 20. izmēra, viņš ir liels, masīvs un smags. Nu, jauniešiem viņš būs pa lielu, noteikti arī pa smagu. Tad mums iet
luktorītis, kurš it kā ir ūdens izturīgs, bet es jau saku, neiesaku to mēģināt. Tālāk iet zila telts lampiņa kastītē ar diviem vai trim režīmiem. Un tieši tāda pati vēl viena zila lampiņa kastītē. Un tā, lai tas nebūtu tikai interesanti jauniešiem, jo es domāju, ka šīs lietas es vairāk gribētu, lai piedalās jaunāki skatītāji, kuriem varbūt nav iespējas neko pasūtīt un nav maciņā lieka eiro, lai pasūtītu visādas tādas nieciņas, tāpēc aicinu pieteikties tieši jaunos skatītājus. Bet, lai būtu interesanti arī pieaugušajiem, ielikšu giveaway arī vienu veidoto pārdaugas savu autora eksemplāru pārdaugas grāmatiņu. Un vēl viena jauniešu lietiņa, ko es gribēju piemest klāt, ir manis veidotais sketchbooks. Tiem, kas zivē, nezinu, šeit ir Latvijas sketchbooks. Tiem, kur varbūt vēlas kļūt par ielu māksliniekiem, nodarboties ar grafitī, zīmēt stencils un cits mākslas darbs, jūs varat noteikti giveaway pieteikties uz šo grāmatiņu. Tad lūk, noteikumi ir skaidri, ierakstam komentāru, nospiežam abonēt vai subscribe. Ja tev ir arī Facebooks, noteikti paliec ar šo video savos sociālajos tīklos. Un pēc divām nedēļām katrai šī lietiņai atradīsim vienu veiksmīgo īpašnieku. Paldies, ka skatījāties un tiekamies jau nākošajā video. Čau!